Re! Viss ēters ir te! Ventspils starptautiskajā radioastronomijas centrā zinātnieki pabeiguši pētījumi. Pētījumu radot jaunu metodi kosmosa objektu detektēšanai. Tā spētu fiksēt un laiks brīdināt par to, ka Zemē tuvojas ne tikai nelieli objekti, bet arī komētas un asteroīdi, kas var būt bīstami. Kā filmas scenārija no zinātniskās fantastikas, tā par jaunāko izstrādāto metodi stāsta Latvijas zinātnieks starptautiskajā radioastronomijas centrā. Projektā iesaistīta arī teleskopa Irbenē. Tagad metodu var izmantot tik vienā valstī, lai precīzāk uztvertu asteroīdus, komētas un kosmiskās atlūzas, kas var apdraudēt visu kopējo Zemes telpu. Ideja bija izveidot metodes, kas atļauj detektēt objektus kosmosa, kas parastiem līdzekļiem varbūt nav redzami. Piemēram, asteroidi, kas lido no Saules puses. Par šādu visai cilvēcei svarīgu metožu izstrādi kopš 2005. Gada bija interesējušies arī zinātnieki no Ķīnas, Itālijas un Ukrainas. Katras valsts teleskopi mēģināja veikt visprecīzākos mērījumus. Tomēr 2014. Gadā pētījumi pārtrūka, jo politiskā situācija Krimā liedz izmantot teleskopus Ukrainā. Zinātnieki vairs neturpināja starptautiskos projektus kopā. Debesis vēro milzums optiskajās sistēmās. Ja meklēsiet, atradīsiet informāciju par miljoniem asteroīdu. Debesis tiek vērotas nepārtraukti, īpaši sekot tiem objektiem, kas var kļūt bīstamāki Zemei. Zinātnieks iedvesmoja tas, ka rezultāts kalpotu starptautiskiem mērķiem, jo aizsardzībai no bīstamiem kosmosa objektiem nav pasargāta neviena valsts. Minētās metodes pamatā ir pielietots efekts, kas rodas, ja spilgts debesu ķermenis apgaismo pētāmo. Novērojamais objekts atrodas starp raidītāju un uztvērēju, kas ļauj fiksēt to, ko nespēja optika. Mūsu zināšanu līmenis, cilvēks tehniskās prasmes tuvojas tam, ka varam kontrolēt kosmosa telpu, notikumus, kurus pirms tam nespējām ietekmēt. Domāju, ka neesam tālu no tā, ka radīsim kādu globālu sistēmu. Pagājušajā gadā Irbenē tika veiktas vairākas novērojuma sesijas, pielietojot abus Irbenes teleskopus, un no Ziemeļkurzemes tika novērots vairāk kā 20 kosmiskās atlūzes un satelīta. Pētījums līdz šim realizēts ar Latvijas zinātnes padomes grantu palīdzību. Tomēr šim gadam finansiālais atbalsts vairs nav iedalīts. Tas ir ļoti liels, nu tā teikt, trūkums Latvijas zinātnē, kad nav šī pēcticība, ka mēs nevaram nodrošināt finansējumu plūsmu caur mērā vismaz kā 5-6 gadu apmērā, jo kā tas ir varbūt Eiropā, Rietuma Eiropas arī institūtos, kad tiešām strādā komanda ilgāku laika posmu jau pie konkrētās problemātikas. Izveidotā metode ļauj atklāt kosmosa objektus, neatkarīgi no to formas, materiāla un starojuma. Zinātnieki gan stāst, ka šo metodu var pētīt vēl ilgi nākotnē, palielinot uztveršanas precizitāti. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.